Apsveicam, jūs esat vecāki, tas ir brīnišķīgi. Jūs dodaties ceļā, brīnumiem pilnā, ar mīlošu sirdi un sapņiem un ilgām. Bet pirms uzsākt ceļu tik gaidīto, jums nāksies likt aiz auss šo to. Mammai un tētim nebūt nav viegli, reizēm it nemaz nenāk smiekli. Tas ir kā eksāmens, tie nav nieki. Mazulis raud, jūs sāk pārņem šausmas. Kad gulējāt nakti, vairs nav ne jausmas. Tad skaita līdz 10 un dziļi elpo. Tu taču mīli brēkuli mazo. Ajājot miegā nav jāpurina bērniņš. Galva tam liela, bet trausls vēl kakliņš. Mazo līdz gadiņam īpaši saudzē. Purinot var tam galviņu traumēt, savainot kaklu, pat dzīvību zaudēt. Tādēļ nekad nepuriniet mazo. Pat tād ne, ja tas aizgūtnē mauro. Purinot mazuli, kļūst tikai sliktāk. Aiciniet kādu palīgos drīzāk. Atceries, pat ja izmisums klāt, mazo nevajag purināt. Bērniņš raud un raud bez mitas. Jums šķiet, ka nekad nebūs dzīves citas. Dienā 3 stundas mazais var raudāt, kā gan lai citādi viņš dod zināt. Pabaro, samīļo, puncīti sāp. Bet reizēm vecākiem tumša aina. Kas tam brēkulim šoreiz par vainu? Tad apstājies, ieelpo, mierīgi apdomā. Varbūt pēc mirkļa viss jau būs kārtībā. Taču, ja mazais ir samīļots, pabarots, tīros un sausos autiņos iepakots, tomēr asaru jūra nerimst un jūs pamazām sākat izmist, tad nāksies likt lietā kaut ko jaunu, lai aizslaucītu asaru straumi. Piedāvā mazulim vēlreiz uzēst. Varbūt ar to būs bēdās līdzēts. Varbūt koš sega par karstu, par augstu, pamasē pēdiņas, dzied sit plaukstas, smīdina bērniņu, ievīst segā, pieglaust pie sirds viņš jutīsies labāk, tumsā un klusumā mazulim drošāk. Atceries, pat ja izmisums klāt, mazo nevajag purināt. Piedāvā mazulim knupi, viņš to vēl palūgt neprot, nogaidi, varbūt bērniņš nomierināsies zīžot. Iziet pastaigā svaigā gaisā, brīvā dabā miegs labāk raisās. Taču, ja mazais vēl nedomā klust, un jūsu pacietība sāk zust, ietin bērniņu autiņā maigā, ieliec gultā un pats tajā laikā ieelpo dziļi un izej laukā, lai atgrieztos mierīgs un idejām svaigām. Apzvani radus, draugus sauc palīgā, bet ja aizvien vēl jūties kā strupceļā, tad gan vērsies pēc palīdzības, slimnīcā vai pie bērnu ārsta. Tu neesi viens, vienmēr to atceries. Sauc kādu palīgos nekaunies. Pārāk trausls vēl ir jūsu mīļums, pārāk dārgs visīstākais brīnums. Atceries, pat ja izmisums klāt, mazo nevajag purināt.